Alus latviešiem noteikti ir asinīs, bet brūvēšana iespējams gēnos. Tāpēc nav brīnums, ka Latvijā ir īpaši auglīga augsne amata alus darīta uzplaukumā. Latvijas galvaspilsētā Rīgā ir daudz skatāma. Dzīvība kosā gan viduslaiku kvartālos, gan ielās, kur slēs izteiksmīgas jugendstila ēkas, te ir gana iespēju izklaidēties. Bet mūsu stās šodien ir par alu, tāpēc dosimies nelielā pasteigā. Pusstundas gājienā no Brīvības pieminekļa meklējams kāds reibinošs noslēpums. Te apkaimē, ko iezīmē vēsturiskie fon Stricka, Kuncendorfa un Kimmela alus brūži, var ērti nokļūt ar sabiedrisko transportu vai taksometru. Noslēpuma netik senā vēsture aizsākās tieši te, Palmiermožas alus darītavas vēstniecībā. Brūžu saimnieks nolēma, ka Rīgas viesi ir pelnījuši baudīt labāko no Latvijas amata alus daudzveidības vietās, kuras izvēlas vietējie alus pazinēji. Tāpēc aicina kopā 10 apkaimes krogus, brūvkrogus un restorānus. Tie visi kopā tad arī izveido Rīgas alus kvartālu. Valmiermuižas alus vēstniecībā var brāngi ieturēties, izbaudot alus un ēdienas sadarību, savukārt tirgotavā gaida plašākā Latvijas amatu alus izvēle. Ap 100 šķirņu pudelēs un vēl 17 no krāna. Kad draugiem apnika rīkot ballītes dzīvoklī, viņa atvēra krogu – Valters un Grappa, kurā dzīves svinēšana bieži turpinās līdz rīta agrumam. Vēl dažus soļus tālāk briest alus darbnīcas labietas eksperimenti ar tūkstošgadīgām receptēm un mežos pašu vāktām izēvielām. Tālāk ceļš ved pie metālistiem un dūšīga alus, zobens un lemess ir krogs ikvienam pagānam, kas novērtē pamatīgas lietas. Bārs Taka ir kā Latvijas mazo alus darītavu izmēģinājumu placdarms. Visu, kas šajā jomā jauns, atradīsiet šeit. Ziemeļu Enkurs izaudzis no saimnieku pieredzes mājbrūvēšanā. Te varēsi sātīgi paēst, nolūkojoties, kā turpat aiz bāra letes milzīgos katlos top svaigākais vārījums un aiz logas lejas bijušā Kuncendorfa brūža ēkas. Savukārt autentika iekārtojusies senajā Kimmela darītavā, kur piedāvā unikālus pasākumus ar savdabīgu vizuālo un audio auru un, protams, gardu alu. Kimmela darītavas otrā pusē, bārā Vest, sastopas interjera robustums ar izsmalcinātu izpratni par alu un virtuvi. Ap 50 šķirnēm alus un vinils brīvdienu vakaros. Kaņepes kultūras centrs piedāvā ienirt Rīgas kultūras dzīves pašā epicentrā. Izbaudīt mūsdienu mākslas aktualitātes un tiešām lielisku Latvijā brūvēta alus izlasi. Kā jau alķīmiķī pieklājas, te pieejama gan klasika, gan sezonāla brūvēja. Lai būtu interesanti pastāvīgiem apmeklētājiem, katru mēnesi to arī īpaši mēneša alus. Gardas maltītes, draudzīga gaisotne un drosmīgs alus. Šeit arī beidzas mūsu alus ceļojums. Izejot līdz Brīvības ielas stūrim, jau redzams Brīvības piemineklis. Vienā vakarā visu Latvijas amata alus daudzveidību nenogaršosi, tāpēc gaidīsim Rīgas alus kvartālā atkal.